Cilvēkam ir nepieciešama kvalitatīva un profesionāla pēdu aprūpe, bet īpaši tā nepieciešama tiem, kas slimo ar cukuru diabētu. Tāpēc pēdu aprūpes kabinetā pie podologa vēršas kā pie glābēja – cilvēki, kas cieš no šīs slimības. Ja laicīgi tam netiek pievērsta uzmanība, tad var rasties nopietnas problēmas, jo diabēts var izraisīt nervu bojājumus. Kā rezultātā daudzi var zaudēt kāju jūtamību, un tam var sekot nopietnu sarežģījumu, līdz pat gangrēnai. Diabēts kā tāds bojā asinsvadus, līdz ar to tiek bojātas pirmās lietas, kas cieši ir kājas, mieres un acis. Pareizi apkopjot, jā. Pareizi apkopjot var vienkārši pasargāt no visādām daudzām citām problēmām, un viena no tām ir amputācija pēda. Piemēram, te, ka šinī gadījumā, pirmkārt, cilvēkam jau vecums ir jau, nu, ne jau vecs, bet nu, ir pietiekams, lai pirmkārt redze ir traucēta, un otrkārt nav jau vairs tā lokanība. Nagi ir onihogrifoze ar parastu šķēri, nemaz viņa pats jau nadziņas nevar nogriezt. Un sākot, piemēram, pati ar sevi darboties, bieži vien savaino kājas, bieži vien vēl visādas problēmas, un no tā jau izriet pārējās problēmas sāk iekaist, un apasiņošana traucēt, un dzīšanas process ir traucēt cukura rezultātā, un reizi trijos mēnešos viņiem ir iespēja nākt uz kabinetu, kur tiek veikta ne jau tikai aprūpe, bet arī apskate. Šinī gadījumā viņa nav pirmreizējā, viņai citi mērījumi netiek neiroloģiskie veikti, bet, piemēram, tie, kas nāk pirmoreiz, tiem tiek noteikti neiroloģiskie mērījumi, pēdas jūtība. Cits atnāk tāds, ka viņš visu laiku ir tā, ka domājis, ka viņš var pats tikt galā. Sanāk, ka atnāk, ka es to līdzi noslaucīšu. Sanāk, ka ir jau čūlas gadījumi, arī tādi ir. Un tad tā darbošanās ir, protams, nopietnāk. Un tad ir komandas darbs, tad tiek piesaistīti ķirurgi, tiek piesaistīts dermatologs. Nu, kas nu kuro reizi? Jā, nu, vajadzīgs ir. Un šitā katram diabēta pacientiņiem, šitā viņu apčubina, un tad viņš var dzīvot kādu laiku. Es esmu beigusi Bulduru koledžu tieši kā podologs. Podologs? Podologs. Nu, tas arī tas ir mācība par pēdām, bet pēda jau neskaitās tikai pēda. Pēda, nu, tas skaitās jau, nu, tā skaļi skan, bet, nu, patiesībā, es esmu tāds starpposms, starp pacientu un dakteri. Bieži vien, nu, pie manis nu, nonāk cilvēki, griežās vai kā, nu, un tad tu vērtē. Nu, ir jau lietas, ko es nevaru neizdarīt, ne es varu arī darīt. Un tāpat, tad tu izvērtē to, tad tu sūti tālāk pie dakteri, vai tas ir ķirurgs atkal, vai tas ir kāds endokrinologs, nu, ko es uzskatu, nu, ko es tā visā saskatu, vai tas ir, nu, tāda ir tā. Kādreiz bija pēda aprūpes speciālisti, bet, jā, nu, mums tā sanāk, apmēram, kaut kā diezgan atžgārni sanāc, jo mācījāmies, jau mēs visi jau, nu, tie, kas mēs esam Ventspilī, darbojamies ar pēdām, mēs visi mācījāmies tajā 2000 plus mīnus tajā 5. gadā. Tad bija certifikāts, tas certifikāta derīgums beidzās, un mums visiem bija jāatsāk mācīties pa jaunu. Pagaidām tikai, nu, es viena aizgāju, es mācīties, bet nu, tā būšana, lai tu tiktu pie diploma, lai tu tiktu tagad pie jaunu certifikātu, tev vajadzīgs diploms, un tas stāsts ir garš. Nu, tālāk, bet es domāju, ka kabinets ir ļoti vajadzīgs manā skatījumā. Jo es domāju, kamēr tu ar to tā nesastopies, liekas, to problēma nav, bet tiem, es pat neteiktu veciem cilvēkiem, tās pēkāju problēmas ar visiem haluksiem, ar baržacīm un ar
ieaugušiem nagiem bērniem. Un ar, tas problēmas ir ļoti daudz. Un ne jau, protams, ir lietas, ko es nedaru, ko dara ķirurgs. Daudz, ko iespējams. Daudz. Redz, visam jau ir kvots, piemēram. Mūsu gadījumā mums ir uz kabinetu tikai puses slodze, tas nozīmē 100 pacientu, par kuriem maksā. Ja? Protams, kabinets jau strādā, arī ir otra māsiņa, kas strādā, un, protams, kas, otra māsiņa, kas pieņem tieši tāpat, bet viņi arī pieņem jebkuru citu iedzīvotāju, jebkuru pēdas problēmu, vai vienalga vēlēšanos nākt uz ārstniecisko pedikīru. Bet es nāku tikai reizi nedēļā, un es pati strādāju tikai ar diabētiķiem. Ejot uz salonu, jūs ejat pēc skaistuma. Šeit bieži vien atnākot uz šo kabinetu, bieži vien iziet cilvēks neārtik skaisti apkopta. Nu, tāpēc, ka, nu, kā lai saka, te jau ir izcina problēmas. Gan tie paši nepareizi, jo nagu jau griež pēc anatomijas, ne jau pēc tā, ka būtu teikts, kā varbūt grāmatā raksta, tur taisno maliņu, jā. Ja tas pirkstiņš ir šķīps, un tad tas nāks arī tā ir jāpiegriež. Un bieži vien viņam ir ielocītas maliņas, kuras ir jāņem ārā. Un kamēr tu to nādziņu, tur dabū pie... Tas ir darbs, tas ir ilgs, pacietīgs darbs. Tas nav arī tādai vienai reizē. Tu izdari to, un viss ir beidzies, un viss ir ļoti labi. Tā jau arī nav. Ja ir vesels naks. Protams, ir jābūt te brīvai maliņai mazliet, nu es tev nevaru parādīt. Protams, tam 2 mm ir jābūt, ja, lai mazlietiņa tā brīvā mala ir, bet, protams, tu griez viņu taisni nekur, jo nekādus rullīšus, nekādus tādus tomēr nu, nevajag taisīt. To var pievilkt ar vīlīti, ar to formiņu mazliet pieveidot, ja, lai nav aso stūru. Bet, nu, slims naks, ja viņš ir, nu, tad viņš ir jāslīpē pirmkārt, viņš ir jāplānina, jo, ja viņš ir biezs, tad viņš spiež nagu gultni, nu, jā. Un tad viņš vēl vairāk biezāks paliek, un pirksts paliek sāpīgs no spiediena rezultātā. Bet tie, kas nāk regulāri, nu, es tomēr par šiem gadiem varu teikt, protams, ir tādas neatrisināmas lietas, jā, protams, bet... Kādas neatrisināmas? Nu, tā paša onihogrifoze. Veciem cilvēkiem, kam ir jau traucēta asins riti, ja, ko tie nandziņu veidojas biezi. Nu, viņš nekad nebūs smuks un plāns, kop tu viņu kā tu gribi. Te būs pārsiešana. Šis ir tas gadījums, kur ir jau komplikācijas diabētam. Un šis ir tas gadījums, kur ir parādījušās. Viena ir traumas rezultātā, un viena ir tūskas rezultātā. Čūliņa. Šeit ir patiesībā. Šeit arī tie paši onihogrifozienagi. Un kam arī sekundāri ir arī sēnīta nagu. Bet par tik par cik ir diabēts, tad nekādas sēņu zāles. Lai vēl, nu, tā kā tā akna nav tik, tā kā. Ir plaisājoši papēži ik pa laikam, bet ir brīži, kad ir labāk, ir brīži, kad šī brīdī mazliet atkal ir. Tad skatos, kas ir jādara, ja ir jāmīkstina, tad mazliet uzliet mīkstinātāju. Šī gadījumā te ir mazi uzstaigājumi tādi. Ir, kad pietiek tik ar abrazīvu notīrīšanu, bet tad mazliet es viņas parubināšu ārā bišķiņu ar skalpelīti, un tam man vajag bišķi pamīkstināt mazlietiņu, lai tā pēdīja tādiņa kļūst elastīga. Un tas nav visparasts ūdens, bet tas ir sastāv tur spirts un chlorheksidīns un glicerīns, tāds mīkstinošs līdzeklīts, kas padara ādiņu elastīgāk. Līdz ar to viņi ir pakļāvīgāk. Redz, jūs jautājāt man par ūdeni. Mērcējot, tāda mecerējās viss, gan ko vajag pēc tam. Protams, it kā viegli ir paņemt nos, bet tas princips sev ir tāds, jo tu vairāk noņem, jo tev ataug vietā vairāk. Ja? Bet ar to noņemšanu, tas ir atkal skar tieši to pašu diabetu, jo nedrīkst nekādā gadījumā.
cik vien iespējams ir jāizvairās no traumām, jo tādā veidā ņemot, vai tu var iegriezt, vai tu var pa daudz noņemot, viņam tās kājas paliek jūtīgas un atkal no tā var izrietēt visas tās lietas, no kā vajadzētu, cik vien var attālināties. Tā ir gaumes lieta, ja. Protams, nav teikts, ka nedrīkst mērcēt, ja pēda ir vesela, ja pēda ir, nav problēmas, kāpēc ne? Tieši tāpat vanniņas, taču mēs, ka tā esam, bet atkal nevajag pārspīlēt, nevajag ilgāk par 15 minūtēm turēt un ādu nevajag pārmērcēt, jo ādai pārmērkstot viņa jau sausējās. Tad ir jāliek kādu līdzeklīšu klāt, lai tomēr būtu ādē draudzīgāk, teiksim tā. Ja nav nekādu uzstaigām, tad vispār pēdējā nav jāizskatās tā kā, jāsavāc tikai tās problēma vietas, kas ir, tad tu var pīlingu taisīt, teiksim. Es jau 30 gadus medicīnā strādāju, pirms es ar šito visu pēda prūpu uzsāku, es strādāju tepat poliklīnikā procedūra kabinetā. Tā bija mana sirds lieta. Jā. Bet tad kaut kā nejā, tad viss atkal mainījās un tad tā sākās ģimenes ārsti un tad tāda procedūra kabineta vienbrīd tā kā domāju, ka nevajadzēs un tad es uzsāku šito un tāds viss. Jā. Jā, bet darbs jau ir smags īstenībā, darbs šitas nav viegls. Visu dienu, kad tev šitā jānosēž ir. Pat interesanti ir, es teiksim, tā, ka tu redzi, kā tās izmaiņas, un ja tu redzi, ka iet kaut kas uz labo pusi. Un bieži vien tam cilvēkam, man tā, ka tā iepriekšējā sievietē, viņai vieglāk ir atskriet, teiksim, to pirmo. Pēc tam jau, bet to pirmo viņai vieglāk uz šajien ir atskriet, tad tā, ka dakteris tāda lielāka pietā, tā arī tā klāt tikšana ir, un tā viņa atskriet uz šajien aprādāt, un tad vai tiešām, tad, kad tu viņai pasaki, ka jāiet pie tā kardiologa vai pie tā dermatologa, jāaiziet ir kam konstatē, piemēram, diabētu, viņa apsūta uz pēdu pārbaudi, viņam viss ir kārtībā, viss mērījumi ir kārtībā. Un viņš var, piemēram, viņš negrib, viņš var nenākt. Atnāk reizi gadā tikai atkal kārtīgi reizes kontrolīt. Bet ir, kam ir pusgadā, piemēram, un tad ir tās 3 mēnešos, bet reizi mēnesī ir tādi, kam jau ir čūlas un kam ir diabētiskās pēdas, kas ir smagāk. Bet tā optimāli 3 reizes 3 mēnešos, tas ir tas. Varbūt ir tas laiks mazliet par ilgi, jo tie nagi izaug un cik kurš ir atkal, pieprasīgs pret sevi. Tad, kad es sāku mācīties un es braucu uz majoriem un tur māsiņu strādāju, un es domāju, kungs, cik neinteresants darbs. Viens pa durvīm ārā, otrs ir iekšā un tā tik un tik maina instruments. Un es domāju, kā to var izdarīt tagad, ka pašai tas tā ir liekas. Un interesanti, un tu katru atkal ieraugi kaut ko tādu. Kāpēc es tā kādreiz brīnos, es domāju, ko darīt kādreiz, kad nebija tie kabineti un pedikīri jau vispār to taisīja tikai tādas, nezinu, dāmas, ne dāmas, bet jo arī tas nebija pieejams, tas bija tāda. Un tad, kad tie cilvēki sāk stāstīt tos savus izdomājumus, jo sevišķi tie lauku cilvēki, ko viņi ir ar kādiem visādiem, tad tur cits ir garāžiņā kaut kādu virpiņu uztaisījis, es nezinu, ar ko tos slīpē nagus paši apbrīnojums, bet ir kas brīnās, viņš atbrauc, atnāk vienreiz uz pēdām un pēc tam viņš un citureiz kādreiz, vai satiec kādreiz un prasa, kā nekas labāk nepalika. Ātri, pēc mēneša viss jau bija atkal izaudzis. Un tad es saku, jūs jau mums liekas, ka pie friziera ar tikai vienreiz gadā var iet. Zinu, ka tā, un aks jau aug, un viss jau veidojas. Tas tāds darbs ar izglītošanu.
Tās varžatas tā arī ir viena traka padarīšana, jo tā viss ir ortopēdiska problēma. Ja, un, ja nemaina neko, piemēram, ja neko nemaina, tā viņam vienmēr tas pirkstiņš ies. Ir jālieto kaut kāda, vai zolītes ir jāliek, vai kaut kāda palīga līdzekļa jāmeklē, kaut kāda, kas uzturētu pirkstiņus. Nu, daudz un dažādas ir tās lietas. Ir taču savādāk, vai ne? Es kā podologs varu teikt, rūpējoties par savām pēdām, jo ja saka, ka, protams, lai tu darbinātu savu ķermeni, lai tev viss darbotos, nu, pēdām ir jākustās, un ja tu nevari paiet, tā tad, nu, tad ir jāsaka, no kura gala kas sākās, kas ko darbina. Tā kā pēdām ir jābūt veselām, pēdas ir jākop, pēdas ir jāmīl, nu, tā kaut kā.